Re, viss ēters ir te! Lai gan šis gads iesākās ar Covida ierobežojumiem un tagad līdzās Covidam ir gan gripa, gan saslimšanas ar citiem vīrusiem, tas būtiski nav ietekmējis valsts asinsdonoru centra darbu. Šis gads pielīdzinājums pērnajam. Asinsdonoru bijis vairāk nekā 62,5 tūkstoši. Daudziem tā ir arī kā misija – asinis ziedot regulāri. Tomēr centrs aicina atsaukties arī jaunus donorus. Dita Tamašauska ir otrā kursa studente Latvijas Lauksaimniecības universitātē. Aktīvā jauniete paralēli studijām Dienzemes sardzē. Dita ir arī viena no tām jaunietēm, kura regulāri ziedo asinis. Viņa stāsta, ka tas aizsācies nejauši, pamanot aicinājumu ziedot asinis, un nu Dita to dara jau vairākus gadus. Dažreiz man tas liek aizdomāties, ka es varu nonākt viņu situācijā, man vajadzēs viņu tā kā citu cilvēku asins, un tāpēc tā kā dozdarējiem atdodas. Saprotot, ka citam tas var būt izšķirīgi, ka tas var glābt kādu dzīvību, Dita pamudinājusi kļūt par asins donoriem arī citus. Viņas draudzene, kura arī sākusi ziedot asinis, saka, to vajag darīt, kamēr cilvēks vēl ir jauns un veselīgs. Mēs nekad nevaram zināt, kā mums dzīve izvērtīsies, un tas ir tikai viens mazs darbs, bet kādam citam tas ir ļoti liels tā kā ieguvums. Ikdienu valsts asins donoru centram asinis ziedo aptuveni 100 cilvēku. Tādējādi tiek iegūti aptuveni 45 litru asiņu. Aktīvākie donori ir 30 līdz 50 gadus veci. Lai veicinātu jaunu cilvēku iesaisti asins donoru kustībā, Valsts asins donoru centrs rīko arī akciju Asins draugu kaus, kurā piedalās augstskolas. Tā ir iespēja pārbaudīt savu veselību, izmērīt spiedienu un noteikt savu asins grupu, ja kāds to nezin, kas noderēs pēc tam jau visas dzīves garumā. Valsts asins donoru centrā gan atgādina, ka mēdz būt arī dažādi iemesli, kāpēc cilvēkam dažreiz atsaka un asinis nevar nodot. Daudzi neiedomājas, ka dažādas procedūras, piemēram tetovēšana, arī skaistuma injekcijas saistītas ar risku inficēties. Piemēram, arī varbūt bieži mēs neaizdomājamies šie ceļošanas paradumi. Braucot uz eksotiskām valstīm un atgriežoties no tām, ir zināms periods, kad jāievēro šis piesardzības laiks. Nododot asinis, cilvēks var arī uzzināt, vai nav saslimis ar C vai B hepatītu, HIV vīrus, kā arī sifilisu. Ja donora analīzēs ir kādas novirzes no normas, tad centrs par to informē un aicina jau tālāk doties pie speciālistiem. Elīna Vīķa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.